Re, viss ēters ir te! Mums katram ir iespēja laust kādu līgumu. Sižeta piedāvājumā tā būs līguma laušana ar krēslu. Lai kaut nedaudz mazinātu bezgalīgo sēdēšanas prieku, iedvesmai var kalpot konceptuālā un vienlaikus poētiskā izrāde mans līgums ar krēslu. Ģertrūdes ielas teātrī februāra sākumā skatītājs gaida horeogrāfas Sintīs Siliņas, dramaturga Evarta Melnalkšņa, izpildītājs Agneses Bordjukovas iestudējums. Un vairāk stās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Izrāde mans līgums ar krēslu rosina pievērst uzmanību savam ķermenim un tam, kā mēs ar to rīkojamies ikdienā un noteiktās sociālās situācijās, kur vien veries visapkārt krēsli. Un tajos sēdošie ar durošām sapēm krustos, savilktiem pleciem un vieglu dunoņu deniņos. Tā pēcgarša ir tā, ko jūs redzat man pār plecu. Tu vari kustēties, kad vien vēlies, un ka šī... Un ka mums varbūt vajadzētu to vēlēšanos vairāk kultivēt. Viens no zinātniekiem saka, ka smadzenes ir paredzētas, lai mūsu ķermeni vadītu kustībā. Un tāpēc, jā, kā šo tēmu un šo tādu konfliktu, kas mūsu sabiedrībā ir ielikts, jo tiešām mēs esam pieraduši dažādās situācijās apsēsties un sēdēt. Izrādes pildītāja Agnese Bordjukova kustas dažādu skaņu pavadībā. Maksims Šenteļevs arī skaņu partitūrā izmantojis dažādas krēsla skaņas. Izrādē, līdzdarbojoties, savu ķermenisko pieredzi varēs gūt arī skatītāji. Tur arī ir daudz tādas autentiskas pieredzes. Tās nav tādas izdomātas pieredzes, tas tiešām ir bijis piedzīvots. Un arī ir vairākas horeogrāfiskas ainas, kur mēs ļaujamies arī fantāzijai par krēslu kā metaforu. Kā mēs no tā radām izrādi, ja nav uzrakstīta luga un ja nav arī teksts, kurš tiks, teiksim, tādās dialoģiskās attiecībās izspēlēts. Un tad mēs tiešām, tas bija ļoti interesants process, kā mēs skatījāmies, kas notiek ar ķermeni, kā mēs sēžam, kādās situācijās mēs sēžam, kāda ir krēslu vēsture. Izrādes veidotāja vēroja arī sevi un brīžiem pat bijuši duālā situācijā. Arī īstenojot ideju, sarunas laikā viņi sēdējuši. Bet cilvēks taču ir ieprogrammēts kustēties. Skatīt pašam sevi kā kopumu, nedalīt pa vienībām. Te es esmu, kas domā, ja mana galva, te es esmu, kas mazgā kaut ko tās manas rokas. Bet visu laiku skatīt kā savu kopumu, tas laikam ir tāds arī mans novēlējums sev un citiem. Konceptuālā un vienlaikus poētiskā izrāde mans līgums ar krēslu 10. februārī Ģertrūdes ielas teātrī. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.